manevrēt spējīgie un ergonomiskie elektriskie palešu ratiņi ERCI, REI un ERDI ir ļoti kompakti un jaudīgi, pateicoties litijonu akumulatoriem. REI ir zemie palešu ratiņi ar kraunesību līdz pat 2,5 tonām. Divu līmeņu ratiņi ERDI var pārvadāt līdz 2000 kg gan uz zemes, gan augstas platformas un pacelt līdz 1 tonai 3,76 metru augstumā. ERCI ar kraunesību līdz 1600 kg un pacelšanu augstumu līdz 6 metriem ir ideāli piemērots kravu iekraušanai un savākšanai, kā arī transportēšanai lielākā attālumā. Visu trīs palešu ratiņu komplektācijas iespējas un vadāmība ir gandrīz identiska. Lūdzu, ņemiet vērā, ka šī video saturs ir sagatavots izmantošanai ārpus ASV tirgus. Ratiņus atļauts izmantot tikai īpaši apmācītam personālam darbā pavos. Nevadājiet citus cilvēkus uz balstdakšām un nestāviet zem paceltas kravas. Iekāpiet un noregulējiet daudzfunkcionālo stūri Smart Pilot, atbilstoši savam augumam. Pārliecinieties, vai sarkanais ārkārtas slēdzis ir izvilkts. Iedarbiniet ratiņus, izmantojot piekļuves sistēmu. Tiklīdz ratiņi ir gatavi darbam, ekrānā redzams akumulatora uzlādes līmenis. Uzlieciet abas rokas uz daudzfunkcionālās stūres Smart Pilot. Ar zilajiem slēdžiem, kas atrodas abās stūres pusēs, jūs kontrolējat gan braukšanas virzienu, gan ratiņu ātrumu. Ja jābrauc tikai uz priekšu, ratiņus var vadīt arī ar vienu roku. Lai mainītu virzienu, groziet stūri pa labi vai kreisi. Lai apstātos, atlaidiet slēdzi vai izmantojiet Smart Pilot bremzēšanas pogu. Ārkārtas gadījumā ratiņus var apturēt arī ar avārijas pogu. Pirms kravu iekraušanas pievērsiet uzmanību maksimālajai kraunesībai. Lai vadītu iekraušanas platformu un vienmērīgi regulētu pacelšanas ātrumu, izmantojiet pacelšanas un nolaišanas pogu. Gan RDI, gan ERCI ir pieejama arī komplektācija ar papildu platformu vēl vienas paletes pacelšanai. Dažādas šo abu modeļu braukšanas un celšanas funkcijas ir iespējams regulēt arī ar atsevišķi pasūtām sānu vadības sistēmu. Ekrānā var izvēlēties individuāli pielāgojumās programmas, kā arī papildus pasūtāmo grīdas brīdinājumu gaismu. Citas tehniskās ierīces, piemēram, palīgs sistēmas, var vadīt izmantojot papildu ekrānu. REI un ERDI var pasūtīt arī automātisko kravas mašīnas vides atpazīšanu. Kad ratiņi iebrauc kravas mašīnām, to ātrums samazinās un tiek ieslēgti lukturi. Palešu ratiņiem ERDI un ERCI ir iespējams pasūtīt arī palīgs sistēmu Operation Control. Tā sako kravas augstumam un svaram un signalizē, ka celtspējas un kravnesības robeža ir pārsniegta. Sistēma Position Control automātiski pacēp balstdakšas iepriekš noteiktā augstumā. Novietojot ratiņus, pārliecinieties, ka kravas platforma ir nolaista, lai nepieļautu negadījumus. Izslēdziet ratiņus. Lai uzlādētu akumulatoru, palešu ratiņiem jābūt pilnīgi izslēgtiem. Litijona akumulatoram nav nepieciešama apkope. To vienkārši iesprauž ātrās uzlādes ligzdā, lai ratiņus uzlādētu viegli un droši. Ratiņus ar litijonu lādētāju var uzlādēt no jebkuras 230 voltu kontaktligzdas. Kad uzlāde ir pabeigta, izslēdziet lādētāju un atvienojiet vadu. Palešu ratiņi atkal ir gatavi darbam. Regulāri pārbaudiet akumulatoru, riteņus, iekraušanas platformu un hidrauliku, vai nekas nav bojāts. Lai palešu ratiņu un akumulators kalpotu ilgi, iesakām uzticēt apkopi Jungheinrich speciālistiem. Ja ir jautājumi par ratiņiem vai to darbību, droši vērsieties pie mums. Lūdzu, ievērojiet drošības noteikumus. Sīkāka informācija par ratiņu apkopi un darbināšanu ir atrodama lietošanas pamācībām.